interviju sēriju noslēdz vienīgais kungs dāmu kompānijā – Edgars. Esat atnācis, lai pieteikties uz kādu darbu? Palīgi strādnieks. Kādēļ celtniecība ir bijusi pieredze šajā jomā? Diezgan lielais, no 14 gadiem sēdēju celtniecībā jau. Jūs esat punktuāls? Punktuāls, smērēs, es nekavēju darbu. Edgars, tu esi sodīts? Sodīts, kādā veidā sodīts. Es nesu pat jautājumu. Tiesā, esi kādreiz sodīts? Esmu tiesāts. Pat trīs reizes tiesāts. Pat trīs reizes? Jā. Es gatavs mainīties. Es cenšos tāpēc nomest pīpēšanu. Bet tā jau neliek cietumā. Mm. Arī citas lietas es gatavs mainīt. Protams. Kāda vēl tev ir kaitīga ieraduma? Iedzert. Nē, es nemāku melot. Es saku taisnību. Pēc kam man jāmelo? Es atkal pēc šo varu būtās. Uzzinās, ka es atkal dzeru vai ko, tad atkal... Bet viņš drīkstēja šajā situācijā sameloties. Nu, maigi sameloties. Būtu cits skatījums darba devējiem. Vai jūs ņemtu viņu darbā? Baidos, ka ne. Diemžēl neņemtu viņu darbā šo. Es arī ne. Visu šovu skaties STV 1 un Shortcut Films.